Re, viss ēters ir te! Pēc teritoriālās reformas Baldonē dzīvojošajiem cilvēkiem ar īpašām vajadzībām nekustamā īpašuma nodokļu atlaides saruks par 20%. Pirms reformas gan tika teikts, ka salāgojot tiks ņemtas augstākās atlaides, taču tas netika darīts, jo jaunā novada budžetam tas būšot pārāk liels sloks. Lielākie ieguvēji jaunajā Ķekavas novadā būšot ķekavieši un daudz bērnu ģimenes Baldonē, kam līdz šim atlaides bijušas mazākas. Lietšanajā Baldonas novadā iedzīvotājiem tika dotas būtiskas nekustamā īpašuma nodokļa atlaides. 50% atlaide bijusi visiem mājokļiem, pirmās grupas invalīdi saņēmuši 90% atlaide, bet otrās grupas vientuļajiem invalīdiem atlaide bija 70% apmērā. Arī ģimenes ar bērniem invalīdiem saņēma 70% atlaide. Būt dāsniem nesot bijis grūti, jo kadastrālā vērtība salīdzinot ar citiem pierīgas novadiem, esot salīdzinoši zema un cilvēku, uz kuriem lielās atlaides attiecās, nebija daudz. Nu, es varu pateikt, ka šiem četrām personām ar 90% atlaidi kopumā summa bija 293 eiro gadā. Pēc administratīva teritoriālās reformas Baldonas novads iekļauts Ķekavas novadā, un arī atlaidēm visa novada iedzīvotājiem jābūt vienādām. Lielākie ieguvējiem būs ķekavieši, kam līdz šim tik dāsnu atlaižu nebija. Ķekavas novads, protams, bija salīdzinoši ar Baldonas novadu ļoti liels, ar ļoti lielu iedzīvotāju skaitu. Baldonas novads bija jūtami mazāks, līdz ar to arī mazāk iedzīvotāju skaitu. Vēl ir jāņem klāt arī tāds fakts, ka arī Baldonas novads līdz šim saņēma izlīdzinošā fonda finansējumu, savukārt Ķekavas novads viņu maksāja ārā. Pirms reformas gan tika teikts, ka salāgojot tikšot ņemts vērā lielākais atbalsts, tomēr gan Baldonas pirmās grupas invalīdiem, gan ģimenēm ar bērniem invalīdiem un vientuļajiem otrās grupas invalīdiem atlaides apjoms samazināsies par 20%. Netiks piemērot arī vispārēja atlaide mājoklim, jo tas vienkārši nesot iespējams. Ja mēs būtu pilnīgi visu nodokļu atlaides pievilkušas pie augstākās, tad mēs zaudētu 500 000 eiro. Varējāt atļauties, nevarējāt? Nevarējām atļauties. Šogad nevarējām. Iespējams, šie visi noteikumi ir būtiski pārskatāmi. Ja ir kāds jauns apstākls vai iemesls, viņi ir maināmi, viņi nav kalti akmenī uz mūžīgu mūžiem. Uzrunātie baldonieši gan ir samierinājušies un cer, ka zaudētāji nebūs, jo vairāk būšot sociālo pabalstu. Pašreiz notiek arī skolēnu brīvpusdienu apmaksas salāgošana un arī tā, diemžēl, nebūs par labu baldoniešiem. Tas sitiens pa budžetu ir daudz ievērojamāks. Un tikai Rīgas ierēģi varēja iedomāties, ka viss būs gludi un bez zaudējumiem, ka viss būs tikai ieguvēji. Nu tā nav un tā nebūs. Kā skaidro atbildīgajā ministrijā, tas nesot pārkāpums un kādas mājsaimniecības zaudējumi iegūmas no reformas nemazinot. Reformas mērķis noteikti nav skatāms tikai nodokļu griezumā. Reformas mērķis būtu jāskatā, jāvērtējot visas pašvaldības kopējo attīstību. Kā nosaka administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likums, pašvaldībai ir jāizvērtē pievienoto novadu domju saistošie noteikumi un jāizveido jauni tos salāgojot. Sandra Lietāne, Andris Pāns, Rete.